Re, viss ēters ir te! Briselē pirms stundas sācies Austrumu partnerības samits, kas pulcē 27 Eiropas Savienības dalību valstu līderus un Ukrainas, Moldovas, Gruzijas, Armēnijas un Azerbaidžānas vadītājus. Šajā mirklī dienas ziņām tiešraidē pieslēdzas arī man kolēģi Ilze Nagla Briselē. Sveiki, Ilze! Šis ir jau sestais Austrumu partnerības samits, bet kas šoreiz ir šī samita uzmanības centrā? Kur jautājumi? Sveiki, Ilze! Sveicināti skatītāji! Līderis, kuram šobrīd pievērsta vislielākā uzmanība, ir Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Viņam arī tikko pirms samita bija tikšanās ar Francijas prezidentu un jauno Vācijas kancleru. Tas ir tā dēvētais Normandijas trīnieka formāts. Un sarunas, protams, bija par situācijas noregulējumu Austrumu Ukrainā un Krievijas ar vienu agresīvāko politiku, kas pat pēc rietumu izteiktajiem brīdinājumiem un sankciju draudiem nav mainījusies vismaz pagaidām. Bet jāteic, arī attiecības starp Kijevu un jauno Vācijas valdību līdz šim bijušas diezgan saspīlētas, jo Ukraina pārmet Berlīnei, ka tā ierobežo ieroču piegādes caur NATO. Bet Vācija tepat laikā runā par dialogu nepieciešamību ar Krieviju, un tas, protams, Ukraiņus ir ļoti satraucis. Te, jāsaka, ir ieradušies arī citi partnerības valstu līderi, un ārpus šī oficiālā samita šķiet notiek ļoti daudz divpusējo tikšanos, svarīgas tikšanās gan šajās telpās, gan arī NATO. Bet šim samitam ir simboliska nozīme, īpaši šajos ģeopolitiski tik sarežģītajos laikos mūsu Austrumu partneriem. Lūdzu video. Nav runa par to, ka viņas kļūtu rītdien vai parītdien par Eiropas Savienības dalību valstīm. Tik vienkārši tas nenotiek. Bet, ka tas virziens tiek atbalstīts, jo mēs pasaulē šobrīd redzam, ka tā izvēle starp autokrātija un demokrātija kļūst aizvien skaudrāka. Šīs ir valstis, kas grib iet un iet demokrātijas ceļu, mums ir viņiem jāpalīdz. Un, Ilze, kā jau tu minēji, tad šis ir sestais Austrumu partnerības samits, iepriekšējais bija pirms 4 gadiem, un Baltkrievija, protams, te nepiedalās, jo tā ir apturējusi savu dalību Austrumu partnerībā. Un pārējo 5 valstu attiecības ar Eiropas Savienību ir atšķirīgas. Vistuvākās tās, protams, ir Ukrainai, Gruzijai un Moldovai. Bet vairāk par situāciju Eiropas austrumos pastāstīšu šovakar Panorāmā.